Esam atpakaļ skatītāji un turpināsim ar tādu sievišķīgāku sižetu. Jo kas mums sievietēm var būt skaistāks par iepirkšanos, un ja to visu vēl pavad brīnišķīgu mākslas darbu, tad domāju, ka garstāvoklis garantēts visai dienai. Galerijā Rīga šobrīd savu fantāzijas lidojumu krāsās ir izstādījis oficiālā galma gleznotāja, kur saviem darbiem iespaidojusies apmeklējot krāšņos Venecijas karnevālus. Katrs galerijas apmeklētājs, pateicoties Ilzes Jaunbergas izstādei, nokļūst īpašā piedzīvojumā. Šobrīd Galerijas Rīga 5. Stāvā visiem interesantiem ir iespējas tevis ikdienas gaitas vai iepirkšanos savienot ar mākslas baudīšanu. Lielveikals savā izstāžu zālē HAPPY ART MUSEUM piedāvā apskatīt latviešu mākslinieces Ilzes Jaunbergas darbus, no kuriem daudz tapuši nevis dzintenē, bet gan Itālijā iedvesmojoties no Venecijas karnevāliem. Man bija grūtības iekļūt izstādēs žūrētajās Latvijā. Bet nu, tā pārliecība par savu aicinājumu man bija tik ļoti, nu, ka es vienkārši biju spiesta doties uz ārzemēm. Tāda ilgāka uzkavēšanās sanāca Venecijas karnevālā, kur es sadraudzējos ar Venecijas karnevālu vienu no organizatoru biedrībām, tāda Compagnia de Calza, un kļuvu par viņu oficiālo galvu gleznotāju. Un tā es tagad... Katru gadu braucu uz Venecijas karnevālu, izdzīvoju to karnevālu mutuli no iekšpuses, visu to phantasmagoristisko, sirreālo atmosfēru, nu, un tad pēc tam gleznoju. Līstekus karnevālu jautrībai un mistikai Ilzes darbos redzams arī Latvijai nozīmīgas celtnes, piemēram, jaunā bibliotēkas ēka tā sauktā gaismas pils. Savukārt izstādes centrā glezna, kuras vārdā nosaukt arī pati izstāde, kritiskā temperatūra, kas atspoguļo cilvēku centienus saglabāt demokrātiju un vārda brīvību. Jautāta par Latvijas iedzīvotāju emocijām viņas izstādēs, Ilze joko, gleznās bieži apspēlētās tēmas, Venēcija un nāve interesējot visiem. Savukārt šī brīža izstādes vieta lielveikals mākslinieci šķiet vienkārši forša. Tas ir forši, tas ir laikmetīgi, ļoti after postmodernistiski, un es domāju, ka māksla iziet no tādas ļoti noslēgtas vides, es domāju, viņi pareizi dara. Jo galerijās pirms kādiem gadiem 10, galerijās daudziem cilvēkiem, piemēram, ir vispār baili iet iekšā, jo viņas ir nu, ļoti sterilas, tāds viedoklis ir, es pat to esmu izjutusi, un... Mans liekas forši. Galerijā Rīga šī nav pirmā un netuvu nav pēdējā izstāde, ko apmeklētāji varēs apskatīt bez maksas. Regulāri tiek piesaistīti gan Latvijas, gan ārvalstu mākslinieki. Tas, ko mēs tā kā spējam piedāvāt tajā brīdī, kad tirdzniecības centrā ir arī izstāde, tas ir kaut kāds papildus piedzīvojums vai pievienotā vērtība tam, ka jūs atnāk uz tirdzniecības centru, jo ir skaidrs tas, ka mūsdienās cilvēkam nu, reizi nedēļā uz tirdzniecības centru lielākoties sanāk aizbraukt, bet tas, ko mēs tika dodam ar to izstādi, ir kaut kāda arī kultūras daļa šajā apmeklējumā. Iespēja rīkot izstādi tirdzniecības centrā priecē ne tikai veikala apmeklētājus, bet arī pašus māksliniekus. Viņi ir ļoti priecīgi. Viņi ir ļoti priecīgi par to, ka viņi tika nonāk tuvāk publikai, par to, ka viņiem tiek dot iespēju šo savus darbus sabiedrībai parādīt. Viņi ir pateicīgi, atvērti sadarbības priekšlikumiem. Mēs gribēsim turpināt sadarboties ar Latvijas jauniem māksliniekiem, jo, kā jūs minējat, tas tika no vienas puses ir veids, kā mēs padaram iepiršanos interesantāku mūsu klientiem. Tomēr no otras puses mēs ļoti labprāt arī atbalstam šos jaunos māksliniekus, jo tādā gadījumā, ja tādam nepieredzējušam dizainerim ir jāmeklē vieta, kur likt savus darbus un turklāt veidu, kā piesaistīt auditorijas uzmanību sev, viņam tas ir diezgan sarežģīti. Tā kā mēs viennozīmīgi plānojam to sadarbību turpināt. Kamēr visi aicināti apmeklēt Galerijas Rīga izstāžu zāli un apskatīt Ilzes Jaunbergas glezni izstādi, māksliniece pati dalās ar mums savos nākotnes plānos, sakot, ka ir atvērta visām iespējām gan Latvijā, gan ārzemēs, taču galvenais, lai tās būtu harmoniskas. Galvenais ir iespēja attīstībai, un iespēja attīstībai ir tad, ja ir laiks ne tikai gleznot, bet arī apdomāties. Un Itālijā laika apdomāties nav, tas izdedzinām tur ir... Nu, diemžēl, ja sāk profesionāli strādāt, es domāju, ka tu tas nav nekāds noslēpums, ka rodās problēma ar to, ka menedžeri grib lielu darbu skaitu. Un
kvantitāte, kvalitāte nevienmēr uzlabo, un tad tu pats esi nelaimīgs, un cieši tava integritāte sajūta, un nu, tas var beigties ar izdegšanu. Ja brandi kāds balss,